Vakardien Baltijas jūras glābšanas kampaņas spēks ir tīrā jūrā. Organizatori devās vizītē uz Saimu, kur tika spriests par Baltijas jūras situāciju Baltijas jūrā. Šodien pie sevis studijā esmu aicinājusi Pasaules dabas fonda jūras un saldūdens programmas vadītāju Ingu Purgali. Sveiks, Inga! Jā, sveiki! Pastāst varbūt sākumā par kampaņu spēks ir tīrā jūrā, par ko jūs iestājaties un kāpēc ir nepieciešama šāda kampaņa? Kampaņas būtība pat kā tāda ir aicināt cilvēkus pievērst uzmanību tādām tēmām. Un šī te kampaņa spēks tīrā jūrā sākās jau labu laiku atpakaļ, pirms 3 gadiem. Tas ir veiksmīgs iedzīvotāju sadarbības, banku sadarbības, e-bankas sadarbības un Pasaules dabas fonda sadarbības rezultāts. Un kāpēc tas ir vajadzīgs? Un tas ir vajadzīgs, lai vērstu šo te sabiedrības uzmanību, parādītu tās lietas, kas ir svarīgas Baltijas jūrā, un kādas ir šīs sakarības Baltijas jūras veselībai, tīrībai, kārtībai ar to, kā tad mēs šeit dzīvosim jūrā tālāk. Tas sākums ir saistīts ar lauksaimniecības procesiem, jo tika izstrādāts liels politikas, un mēs ietekmējām un centāmies virzīt to, lai viņas būtu saprātīgas un lai mums nebūtu šis te lielais āļu apjoms jūrā. Domājam, ka zinām, mērā mums izdevās, un nu, mēs esam svēruši jau solīšus uz priekšu, un patreiz jau mēs runājam par to, ka jūra ir jāplāno. Un runājot par šo kampaņu, cik ilgi jūs plānojat to vēl rīkot? Cik saprotu, jau kādu laiciņu tā notiek, ir kaut kādi rezultāti, vai tas tāds process, kur vajadzētu turpināt un nekad neapstāties? Es domāju, ka šī nav vienīgā kampaņa, un kampaņas kā tādas pilnīgi noteikti turpināsies, un mēs, Pasaules dabas fonds, strādāsim pie tā, lai cilvēkiem būtu pieejama šī te tīrā vide, lai mēs varam joprojām iegūt šos te resursus no jūras. Šīs zīvis, iespēja atpūsties piekrastē, ka nav jābrien līdz kaklam dūņās, lai varētu vienkārši nopeldēties. Tad šis darbs turpināsies, nu gribas teikt, mūžīgi. jo cilvēki, kas ar to strādā, tie ir tā kā sabiedrības intereses pārstāvjoši entuziasti, kuriem tiešām rūp šie te jautājumi, rūp šīs te vidas lietas, lai tas būtu sakārtots. Es jau iepriekš minēju, ka jūs bijāt devušies uz Saimu, kur devāties parunāt par Baltijas jūras nākotni un tās apsaimniekošanu. Kādi rezultāti, par ko izdevās novienoties un ko vispār teica mūsu valdības pārstāvi? Par rezultātiem grūti spriest, tas ir šobrīd bumba pārspēlēt politiķu rokās. Mēs aizsām politiķiem parādīt naudu, jeb iespējas, ko mēs varam iegūt, ja mēs saimniekojam jūrā gudri. Tie ir 32 miljārdi eiro gadā pēc 30. gada, kas ir, protams, sadalot uz visām Baltijas jūras valstīm, ņemot no jūras ārā šos resursus un izmantojot to gudri. Un otra lieta, ko mēs iegūstam, ir šīs darba vietas. 550 tūkstoši darba vietas jaunas. Wow, tas būtu liels skaitlis. Jā, ņemot vērā to, ka Eiropā patreiz ir šie te jautājumi aktuāli un pieļauj, ka arī tuvākos gados viņi būs. Un jebkurā gadījumā jaunas darba vietas, jaunas iespējas, jaunas biznesa iespējas, tā ir lieta, par ko ir jādomā. Un šie soļi nemaz nav tāli, ir vienkārši mums jābūt gudriem. Un tas pamats, ko mēs mēģinājām pateikt mūsu politiķiem, ir tas, ka no ekosistēmas nevar paņemt vairāk, cik viņa spēja dot. Un it kā vienkārša lieta, bet pieņemot politiskos lēmumus, mēs nereti redzam, ka šīs lietas netiek ņemtas vērā. Un mēs ar savu gājienu gribējām pievērst uzmanību un aicinājām politiķus domāt nedaudz plašāk. Un vai jūs saprāt, tas būs rezultatīvi? Kāda bija viņa tā pirmā reakcija? Viņa teica, mēs padomāsim, izskatīsim, vai bija tā, nu varēja jūs to tiešām atsauksmi, to sapratni par šo problēmu? Es domāju, ka sapratni ir. Un sapratni jau ir veidojusies jau kādu laiku. Protams, tas ir varbūt rezultāts šīm te aktivitātēm, gan publiskajām, gan arī varbūt Eiropas Savienībā šie te jautājumi citās valstīs ir pacelti daudz augstākā līmenī, varbūt kā pie mums šī te atsevišķie piesaņojums jautājumi, jo varbūt viņi ir sajutuši ciešāk un tuvāk to slodzi, kas ir bijusi uz jūru, viņi redz, ka tas viņiem pašiem nāk atpakaļ un nāks pēc tam strādāt. Es domāju, ka rezultāti noteikti neizpaliks, kad mūsējie politiķi un tie, kas atbild par lēmumu pieņemšanu, domā šajā virzienā.
Latvija ir viena no tām valstīm, kas ir uzsākusi jūras telpas plānošanas procesu, kas ir pirmais solis, lai mēs vispār virzītos šajā saprātīgajā virzienā. Un vēlam to visu labāko. Protams, mūs uzņēma laipni uzklausīja, jo ne pirmo reizi mūsu komentārus ir dzirdējuši politiķi, un viņi saprot to, ka šīs tas brīdinājuma signāls jāuztur nopietni. Un runājot vispār par vidas problēmām, kā tavuprāt likt vairāk cilvēkiem aizdomāties par to, vai ir šādu kampaņu ir pietiekoši, vai tomēr vajadzētu rīkot vēl kaut ko, vēl vairāk likt cilvēkiem ieklausīties? Manuprāt, ka likt cilvēkiem ieklausīties, nu, ja tu tādā formā teikt, tas nebūtu pareizi, jo katrs cilvēks pieņem lēmumus. Varbūt drīzāk tad skaidrot, kā būtu šie te, kā var pieņemt gudrus lēmumus. Kā var varbūt sākot ar sevi mājās vienkārši tā kā lielai talkai šī te tēma, ja ir sāc no domāt no savas vannas istabas vai no virtuves, no caur notekūdeņiem, kā ceļš plūst jūrā. Tad šis te domāšana, ka tu sāc domāt par to, kā tu pats ietekmē, nevis kā cits kaut kur kaut ko izdarīs, tad, manuprāt, tas varētu būt... Tas varētu veicināt šo te vispārīgo izpratni par to, ka vide mums īstenībā ir svarīga. Un ja mēs saprotam to, ka aizjot pie jūras un ka tur ir zaļš un kad kāds cits ir vainīgs, nu visticamāk, ka nē, nu gan jau, ka mēs paši arī esam bijuši iesaistīti. Protams, ir šie te lielie piesārņojumi, veseli sektori, kas ir ievērojami jāuzlabo. Šis ir darbs saistībā ar lauksaimniecību, notekūdeņu jautājumu, nevis tur ir sakārtot. Piemēram, pierīgas ciemos vajadzētu paskatīties notekūdeņus, kur viņi paliek viensētās un tā tālāk. Ne visur šīs sistēmas sakārtotas, lai neskatoties to, ka liels darbs jau ir izdarīts. Protams, mums jāturpina, lai mums nebūtu šī zaļā jūra un lai zivs mums pietiktu. Un runājot vēl par Baltijas jūru, kāds šobrīd ir stāvoklis tur? Baltijas jūras vides stāvoklis nav ļoti labs. Mums ir ļoti daudz labas lielas lietas jāsakārto. Mums pirmām kārtām nopietni jāstrādā ar eutrofikāciju. Un vēl ir daudz cits jautājums. Ja kopīgi raksturo stāvokli, tad nu, es negribētu saukt, ka viņš ir kritisks. Viņš ir sarežģīts, bet mums ir iespēja tagad to mainīt. Un pagaidām, kamēr ekosistēma vēl funkcionē, tādā paskatā, kāda viņa tagad ir, kamēr nav notikusi šī te varbūt kaut kāda veida katastrofas, varbūt šīs te izmaiņas dabā, kas mums var nest būtisku zaudējumus, jo parasti jau, cik tā pieredze rāda, nereti ir tas, ka reaģē pēc kaut kādas lielas lietas notikšanas. Ja? Tad šī tā iespēja šobrīd reaģēt laicīgi, lai nepieļaut nākotnē šīs te nebūšanas, un to arī ļoti labi parāda mūsu veiktie pētījumi Pasaules dabas fonda. Tas, ka uz 30. Gadu tajā jūra būs tik noslogota, ļoti noslogota, jo katra nozare attīstās pa savam, katram savas ambīcijas, un, protams, ja viņas turpinās, tad uz to 30. Gadu jūra būs pamatīgi piesātināta ar interesēm. Liels tev paldies par sarunīgu, tiešām ļoti interesanti, un mēs ceram, ka projekts aizies, un pēc vairākiem gadiem mēs tiešām varēsim redzēt šo atpakaļ rezultātu, ko mēs varam iegūt.